Priekšstati par seksu un mīlestību dažādās kultūrās var būt tik atšķirīgi, ka vienos tie var izraisīt sajūsmu, bet citiem likt riebumā novērsties. Režisors Mārcis Lācis iestudējis provokatīvu izrādi lekciju dzimumzīme par cilvēku dzimumu tieksmi ar leļļu paraugdemonstrējumiem, kas balstīta sociālo-antropoloģiskos pētījumos cilvēces seksualitātes vēsturē. Par to seksu tas kā dabīgi likās, kad ir forša tēma, kuru nevajadzētu atstāt tajā guļam istabā, kas būtu pateicīga preparēšanai uz teātru skatuves. Tā tēma taču ir visās izrādēs, tur seksu vai mīlestību, bet tagad mēs viņu paņem vienkārši atsevišķi un no tās var izmiekt. Šī lecījums nojauks robežas un atvērs durvis uz pasauli, uz kuru jūs līdz šīm esat skatījusies, iespējams, tikai caur atslēgtu savu. Izrādi lekciju papildina melnā humora gaisotne un internetā atrodami video fragmenti un attēli. Tieši notikojoties ar seksu publiskajās vietās tiek pieķerti tieši ārzemnieki, jo viņi ir atbraukuši izklaidēties. Tie ir īsti fakti, un te, man liekas, nekas nav izdomāts. Tas viss ir ņemts no reālās pieejamās informācijas. Tā nav tāda pasaka, tur tas melnais joks par to, ka tā ir patiesība. Mēs daudz neko nezinām arī par cilvēkiem. Daudz, kas pašiem ir pārsteigums vai nekā citādi, kā kaut kāda fakta parādās, piemēram, šīs te antīkās vēsturiskās lietas arī. Visdažādākos dzimumziņas aspektus aktieri gan izspēlē ar lēlēm, gan izdejo pie stieņa. Tam bijuši vajadzīgi īpaši treniņi. Es esmu horeogrāfa, bet mums ir arī Irina, kur apmācīja džekus tieši pie stieņa dejot, jo viņi ir profesionāls. Man tas arī bija kaut kas jauns. Un džekiem, man liekas, cepur nost, un viņiem ir reāli talants. Ar manis varētu iet uz klubu dejot. Es domāju, šajā izrādē ir ļoti labs humors. Ļoti patīkam redzēt, kā režisors nebaidās paustās savas domas. Un jā, ka viņš neslēp kaut ko uz skatuves. Protams, ka tā ir uzdrīkstēšanās pat pa sevi. Bet es esmu tādā vieglāku kādā šoka stāvoklī. Par saturu kā tādu, ka tas ir seks, bet man atklāt sekot, skatoties, man ir vēl jāpadomā, ko man gribēja līdz galam pateikt. Seks ir kā muļķīgs, bet ar dziļu jēgu. Cilvēces dzimumdziņas bezrobežu pasaulē Dertī Dil teatro jaunajā mājvietā ielūkojās Aneta Lesīte Nuvis Burjāns no Latvijas televīzijas.